Lielākajai daļai Latvijas iedzīvotāji pašiem klājas tik ļoti grūti, un viņi tik ļoti katru dienu cīnās par savu izdzīvošanu. Ja es runāju par saviem ziedošanas paradumiem, tad viens ir šīs te veikala kastītes, un to es esmu sevi ieaudzinājusi kā principā tādu vienkāršu paradumu. Laika atrašana man šķiet nav vispār temats, kas būtu. Bet jāpaceļu šajā sakarā. Tas būtiskākais, manuprāt, ir saprast šo te vajadzību. Paskatīties nedaudz plašāk. Katrs no mums vairāk un biežāk padomāt par to, cik daudz mums ir dots. Domāju, mēs iekšēji sajustos krietni bagātāki.